kad ar tēvu bērnībā gājām uz ezeru, mācījāmies slidot, spēlējām hokeju un tā tāda, nu, patīkam, protams, atmiņa baudīt laiku kopā ar ģimeni un treneri vēl nepieskatīja, ko tu dari pareizi vai nepareizi, bet tā bija uzreiz tā mīlestība no pirmā acu skatiena ar hokeju. Viņas ir ļoti atšķirīgas. Sezonas sagatavošanās posmā viņas ir savādākas. No rīta treniņš, atpūta, vakarā atkal treniņš. Tā kā tur ir 3-4 treniņu dienā. Sezonas laikā spēles diena ir no rīta iesludošanās vakarā spēle. Atkal nespēles diena varētu būt kaut kāds atslodzes treniņš, lai sagatavo ķermeni nākamajai spēlei. Dienas ir dažādas, bet nu, katrā ziņā nu, tāpat jau tā pusdiena tiek pavadīta hallē. Mūsu komandas dakteri tomēr skatās līdzi, lai mēs dabūtu pietiekam to uzturu un arī vasaras posmā mums ir klāt nāk kaut kādi vitamīni un katrā ziņā, protams, lietot pietiekamā daudzumā šķidrumu. Es zinu, ka cits cilvēks skubina ir jādzer vairāk, jādzer daudz ūdens, tad manā gadījumā vienmēr es viņus pietiekamos daudzumos lietojas, jo tas ir vienkārši nepieciešams mūsu profesijai. Gadu garumā, karjeras garumā, tu jau esi iepazinis savu organismu un zini, cik tev apmēram vajag to šķidrumu uzņemt arī starpbrīžos, starp periodiem, lai teiksim tā, lai neiztos izejot uz laukuma pārāk smags vai tieši otrādāk dehidrējies. Vasarā es daudz spēlēju golfu. Man arī kolēģi hokejisti spēlē golfu. Un vasarā tas ir tāds viens no labākajiem laikiem, ka mēs kopā teiksim, savācamies. Tas ir tāds maziņš, tāds nu, restarts teiksim, tā pirms nākamās sezonas. Noteikti novēlu veselību, jo tas ir pats galvenais, un plus vēl, ja kāds seko līdzi mūsu komandas gaitām, tad es novēlu būt kopā ar mūsu komandu cauri visām augšām un lejām, bedrēm, kāpumiem. Hokejs ir emociju spēle, tā kā mēs centīsimies no labākās sirdsapziņas jums šīs emocijas sniegt.